Re, viss ēters ir te! Šajās dienās Īrijas galvaspilsētā Dublinā norisinās vienu no apjomīgākajiem latviešu kultūras pasākumiem ārzemēs. Tie ir otrie Eiropas latviešu kultūras svētki, kas pulcē vairāk nekā 900 dalībnieku no 18 Eiropas valstīm. Tie ir kori un deju kolektīvi, folkloras kopas, ēdienu gatavotāji un amatnieki. Svētku galvenie pasākumi notiek šodien un par tiem no Dublinas ziņo Jānis Lācis. Īrijas galvaspilsētas Dublinas centru ir pārņēmuši sarkanbalti sarkanie toņi un cilvēki latviešu tautas tērpos. Tieši šeit notiek otrie Eiropas latviešu kultūras svētki, jeb kā saīsinātos DV rīkotāji Elks 2. Pirmie svētki notika pirms 4 gadiem Briselē, kur pulcēja aptuveni 800 dalībnieku. Šoreiz Dublinā tie ir gandrīz 1000 dalībnieku no 18 Eiropas valstīm. Tas ir, protams, mums pašiem latviešiem sapulcēties kopā, jo mēs esam aktīvi katrs savā kopienā un ir svarīgi mums visiem satikties, lai mēs viens otru pabarotu, kā sakartot vēstulisko maizi un sajust to kopību. Un tas otrs virziens ir tieši tā, tas ir parādīt šeit Īrijas cilvēkiem, cik latvieši ir bagāti. Šodien Dublinā ir gan drīz vasarīgs laiks, un svētku dalībnieki dodas uz pilsētas vienu no centrālajiem laukumiem, Smithfield Square, kur notiks pasākumu kulminācija lielkoncerts. Tajā 46 kolektīvi ar latviešu koru dziesmām pieskandinās Īrijas galvaspilsētu. Svētku lielkoncerts noritēs gandrīz 4 stundas, un tā sagatavošana ir prasījusi ne mazums administratīvu un arī mākslinieciski jautājumu risināšanu. Piemēram, kā noorganizēt mēģinājumu procesu, ja kolektīvs šķir simtiem kilometru. Viņi dara to, kas viņiem patiek, viņi arī ir gatavi visiem iespējamiem veidiem programmu gatavot. Nu, kā jau es mēdzu teikt, ka mēs esam mēģinājuši Skype, WhatsAppā, Facebookā, e-pastā un visvisādi citādi, arī lidmašīnā. Tāpēc tas darbs ir viegls un interesants, ka cilvēkiem to gribas darīt. Mēs esam dejojuši cauras brīvdienas no rīta līdz vakaram un dejojam un nevaram pārstāt trenēties. Jā. Motivācija ir izdejot latviešu deju, piekopu kultūru, neaizmirst no kurienes esi un darīt to, ko tu esi darījis un ko tev patīk darīt. Būt latvietim. Latviskie gēni. Tie ir mums spēcīgi un šīta dziesmasvētku kustība mums ir ielikta no paaudzes paaudzē, no 1873. Gada. Un tas ir tas svarīgākais. No latviešu gēna tu neaizmuksi, lai kurā tu pasaules valstī būtu un lai kurā tu valodā arī runātu. Svētki ar muzikālu programmu tika atklāti vakar Dublinas pilsētas hallē un ar amatnieku darbnīcām, meistarklasēm, kā arī latviešu ēdienu kioskiem visu dienu turpinājās šeit, Smithfield Square's apkārtnē. Turklāt interesi izrādīja ne tikai mūsu tautieši, bet arī dublinieši un pilsētas viesi. Gāju garām, izdzirdēju mūziku, izklausījās jauki, pamanīju dejošanu. Tā izskatās ļoti līdzīga īru tradicionālajām dejām. Krāšņi, jā, un ļoti skaisti. Un viņu te ir tik daudz. Jūs tikko pagaršojāt latviešu saldu. Yes. Kāds iespējas? Tas ir garšīgs. Domāju, man jāpāriet uz latviešu pārtiku. Eiropas latviešu kultūras svētku noslēdz Latvijas 100-gadus svinību ciklu Eiropā. Plānots, ka tie notiks reizi 4 gados, un rīkotāji šobrīd vēl nav gatavi atklāt nākamo svētku norises vietu. Jānis Lācis, Andris Priedītis, Latvijas televīzijā no Īrijas galvaspilsētas Dublinas.